Re, viss ēters ir te! 9. maija svinības, kas ik gadu tiek novērotas Pārdaugavā un kuras sveicinājuši bezatbildīgi politiķi, faktiski ir Latvijas okupācijas svinības. Tā šodien piedaloties diskusijā, kā stāstīt vēsture, pētniecība, politika, komunikācija, uzsvēra valsts prezidents Egils Levits. Prezidenti ieskatā 9. maijs ir Krievijas imperiskā narratīva skaļie svētki ar pompozām dziesmām un Georgu Lentītēm. 9. maija svinības, ko mēs katru gadu redzam Pārdaugavā un kuras ir veicinājuši bezatbildīgi politiķi, ir faktiski Latvijas okupācijas svinības no okupanta redzes loka, no skatu punkta. Un tieši ap šo uzvaru Otrajā pasaules karā arī Krievijas Putina režīms ir sacementējis sava režīma impērisko narratīvu. Un tādēļ 9. maijs ir šī Krievijas impēriskā narratīva skaļie svētki ar pompozām dziesmām un Georga Lentītēm. Tie ir Krievijas impērijas glorifikācijas svētki, kuriem nav vietas demokrātiskajā Latvijā.